Re, viss ēters ir te! Labrīt ir 6:58 un par satiksmi turpinot šorīt visiem satiksmes dalībniekiem jābūt uzmanīgiem un vērīgiem, jo bieza migla un daudz viet arī aplidojums. Latvijas valsts ceļ ziņo, ka atsevišķos ceļu posmos ir izkaisīti preclīdes materiāli, jo gaisa temperatūra šorīt Kurzemē ap 0, Kurzemes dienvidu un centrālajā daļā līdz -1 grādam. Rīgas centrā +2 grādi, bet piepilsētā arī temperatūra noslīdējusi līdz 0, Bauskā +2 grādi, austrumos daudz vieta temperatūra kādu grādu zem nulles un redzamība miglā brīžiem samazinās līdz 30 metriem, kas braucot ar automašīnu faktiski nozīmē redzamību tuvu nullei. Balta siena ir priekšā šorīt tiešām uzmanīgi. Vēl priekšpusdienā migla daudz vietas saglabāsies, bet starp miglas vāliem brīžiem parādīsies arī saule. Nokrišņi nav gaidām, pēcpusdienā debesis apmāksies un temperatūra piekrastē ap 5-7 grādiem. Pārējā valstī lielākoties 2-4 grādi un iegriezīsies lēns dienvidaustrumu vējš. Rīgā arī šī diena paies bez nokrišņiem, gaisa temperatūra šobrīd tātad ap +2 grādiem, vēlāk dienas gaitā 3-4 grādi un pūtīs lēns dienvidaustrumu vējš. Vēl īsi par dažām turpmākajām dienām, gan otrdien, gan trešdien vietām sīki nokrišņi, gan smidzinošas lietus, gan austrumos arī slapš sniegs, bet sniega kārt neveidosies, jo nokrišņi būs pavisam maz. Nākamnakt temperatūra no 0 līdz +6 grādiem, rīt dienā vēl +3, +9 grādi, bet no nedēļas vidus temperatūra turpinās pazemināties. Pirmdienas rītā -1, +5 grādi, dienā no 0 līdz +6 grādiem un nedēļas otrajā pusē sals naktī jau